klausītājus naudu vācat uz FIA, es saprotu. Jā. Nu jā, mums vajag sponsorus. Nu, neiet. Mīlestībā veiksmīgi. Jā. Toči. Es tur esam mēs, kas ņemat tagad. Kredītu. Man kaut kur atnāca. Ne jau Zaubers. Labi. Jā. Siet pakaļ vēl vienā. Vai no Alpina, vai no Viljams? Man liekas, ka Viljams. Ja zilās diski, tad Viljams. Sainsu dabūju. Jā. Ferrari. Tas es izteikšu. Hās? Toču Hās. Nu labi, vismaz nav vienādi. Tā, gan jā. Gan ceļā, lai man būtu 50 eiro, es visas tikai kā ņemt, pēc tam pat pārdot. Šitus sveiciens visiem tiem, kas man piesējās, ka man vēl joprojām ir ziemas riepas. Tas ir sniegs, +4 grādi. Kāpēc braukt uz Itāliju, ja tu vari atbraukt uz Somiju un pabaudīt ilgāk ziemu? Kāpēc braukt uz +24 grādiem, ja tu vari atbraukt uz +4 Jā, grādiem? un pabaudīt ziemu, kas tev tagad visu sezonu nebūs. Tagad ziema būs, zini, cik ilgi? Jā, Tad vasara ta būs visu laiku. jā. Mēs gribam paķertais astes ziema. Reāli sniegs! Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah, better move out the way cause I'm coming with hard it is. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all it is. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Tā, mēs esam atbraukuši uz Somiju. Uz Nesdrifts čempionātu pirmo posmu. Puiši ir aizvadījuši treniņus. Paprasīsim, kā gāja treniņos. Čau! Treniņos man gāja interesanti. Es nobraucu 4 braucienus, tad izšķēdīju savu Wintersu. Otro treniņa laiku mainījām diferenciāli. Izrādās nederēja, tad no Rintinala dabūjām jaunu, uzlikām un 2 braucienus uzbraucu. Labi, kā tev trasīt? Trasīte ir baigi foršā, man patīk. Tāda ātrumiņš ir foršs tāds. Pludeni līku, man patīk kritīt. Tagad priekšā kvalis. Kādas domas par kvali? Vienkārši jābrauc. Maucam, vai ne? Veiksmi. Maucam pilni, cik iet, un būs labi. Jā, galvenais nokvalificēties. Vai ne? Jā. Nu, čau, Valdiņ. Kas notika tev treniņos? Ģenerators X aizgāja pa pieskari. Un tagad tu brauks kvali, uzbrauks labi, bet ar cik treniņu braucieniem? Pirmajā bija laikam 3, 4, un tagad otrajā piegājienā bija 1. Bet, sataisīsiet, vai ne? Jā, Džek strādā. Kā tev trasīt patīk te Somijā? Forši negaidījām, ka viņi būs tik ātri. Bet ir forši, vai ne, tādi plūdeni līkumi? Ir kaut kāda trikī vieta trasē? Jā, pirmais līkums. Visiem runājot izskatās, ka pirmais līkums ir tāda grūtākā vieta. Yeah. Too small, I got big dreams. You just started, I'm way ahead at the end scenes. Started reading and dodging all of the quick schemes. Money like your Spotify, boy, I got 10 streams. And I'm still looking for more. My people that got a song, putting that on the Lord. Ain't accepting, ignore, just kicking down all the doors. Guaranteed, blowing fast for it. It's gotta be real big. Just for my kids, and for their kids, it's kids. That's wealth, years and years. Promise my brother, soon as he out and finish this bid, we finna do it bigger than anybody ever did. The odds is real big. Jobs that's real big. Satan trying to live, my God, it's real big. Standing up on the ground and the cars is real big. Kā tev gāja šajā kvalifikācijā? Man kolīgi gāja. Zin kā, rezultāts ir ļoti labs, bet es zināju, ka es varu vēl bišķi pielikt, jo es bišķiņ, var teikt, nomīzu. Es bišķi tajā līkumā nomīzu, neatvēros laicīgi, un tāpēc arī man sanāca liela korekcija. Bet, ja šito rīt izlabošu, domāju, viss būs bumbās. Nu, jā, tu pielabos rītdien visu uz maksimumu, vai ne? Un tur jau tā lieta, vēl pie tam kvalis jau nav tas pats svarīgākais. Zin kā, īstenībā mēs jau tagad esam, man liekas, otrajā vietā, ja kaut kas tāds jāreikinās. Jā, jūs gandrīz vēl latviešu norāvāt top 3-nieku kvalī. Edžam pietrūka 1 punkts, tad būtu 93, 92, 94, 93, 92, tagad izlaidām. 94, 93, 91.
Bet jāsaprot arī tas, ka mums jau rīt nāks pretī diezgan iespējams lēni nestabili pretinieki. Un tas īstenībā ir ritīgi sūdīgi, tāpēc, kad ir pat čaus, kas brauc ar 225. Sunfull. Un tu padomā, labi, viņam ir krūti. Ja es būtu pagājušajā gadā Semipro, es arī gribēju braukt Nezā. Bet tagad es saprotu, kā tie čari jūtās, ja tev priekšā vienkārši nostājas kaut kāds 225. Sunfulls un tu brauc ar 265 vienkārši pro riepu. Tas bija punkts, ko mēs gribējām šogad nolemt vispār un Baltijā nomainīt, bet viena no Baltijas valstīm tam nepiekrīt. Mēs gribējām uzlikt pro klasē minimālo riepu, lai tieši nav šādi gadījumi. Bet Somijā ir atļauts tieši Nez posmā, tieši Somijas arī braukt ar 285. Pavērojāt parkā, ir kādam 285. Es īsti nepavēroju, es vairāk koncentrējos uz savu braukšanas pieņemu, ja kādam ir, tad noteikti Juham ir, bet Mārs teica, ka viņš īstenībā diezgan lēns ar salīdzinājumā ar citiem. Tā ir. Nevar saprast, kāpēc. Nē, bija tāds viduvējs sniegums, arī bija gaidījusi mazliet vairāk, skatījos viņu braucienu. Nē, gribētos jau īstenībā uzbraukt ar kaut kādu grandu, kā vēl pie tam nedaudz remaču no Vācijas, jo tur tā sanāca bišķiņ noplīst mašīnai. Bet jā, plējām, tagad jāizbrauc mājās, jāatpūšās, jāpapaldās. Un te jau rītā. Un atceries, galvenais konkurents tev ir kas? Es pats. Es neredzu cits konkurents. Tieši tā. To es arī gribēju teikt. Tieši tā. Galvenais konkurents tev ir tu pats, vai ne? Viss, davai veiksim tev rītdien, un tad jau... Mārtiņ, atceries, ko mēs runājām dažas sekundes iepriekš par kvali? Jā. Ko tu vari pateikt? Es esmu ļoti priecīgs. Pirmā pro gonka? Pirmais kvalis. Cik punkti? Man ir 94 punkti. 94 punkti. Pirmajā pro gonkā Somijā Nez drift čempionāta pirmajā posmā. Jā. Priecīgs? Es esmu nenormāli laimīgs, tā kā vienkārši pārlaimīgs. Super, bija baigi skaisti un bija ļoti liels malets, un tagad viss priekšā vēl rītdien, vai ne? Jā, rītdien turpinam. Tātad rītdien mums būs tandem treniņi, un pēc tam mēs braucam, vai ne? Ir 3 stundas tandem treniņi no rītā, un tad man ir top 32 ir Bairants, un top 16 braucam tandēms. Aiziet, veiksmi! Paldies!